Tagad par praktiku. Sezona ir sākusies. Ir jautājumi, kā to kā pārvadāt, kā lietot un tā tālāk. Reku ir praktikas, reku viņš ir maciņā. Maciņā ir mans praktikas, ar manas pašu rokām taisīt pludiņu, ar magnetisko saiti. Tā izskatās šis komplekts. Tad, reku, viss šis komplekts salien iekšā vienā maciņā, tā mēs viņu pasargājam no savainošanas pārvadājot. Vai kastēlēt, termos nesasīt un tā tālāk. Tātad galvenā tēma ir tā, kad kā izskatās pludiņš, kas notur mūsu devēju vajadzīgajā dziļumā. Ziema, ledus, dziļums dažāds, devējam būtu jāatrodas nedaudz zem ledus malas, lai nav traucējumu, lai pilnvērtīgi un kvalitatīvi atrādu visu, kas tajā starā ir redzams. Galvenā tēma pludiņš, jo esmu visādas variantas redzējis, kā nostiprina devējus, sien pie kociņa, sien pie karotas kāta, visādos veidos, lai devējus būtu ūdeni un neievilkt līdz praktiķi. Es šo jautājumu risinu ar caurvīju termoizolāciju. Nogriežu garšu čeplītes, ielieku aizpildu centru un satinu ar izolācijas lentu. Garums ir devēju, nedaudz garāks pa devēju. Šis ir tāds variants, kad ūdens būs ārā apmēram pāris centimetri. Pēc svarojuma. Kas vēl? Kāpēc ir forši aptīt ar izolācijas lentu? Pirmkārt, mazāk aizķerās balansieru un citā aķisānos. Viņa ziemā izolēna ir augsta un viņā slikt durās iekšā. Otrs, tad, kad tas pludiņš ir apsals un sāk veidoties pa ledus bumu, mēs viņu vienkārši paņemam rokā, pamīcam no viņa visas ledus un vienkārši nobirst nost. Un trešais ir, mēs ļoti labi varam, tā lai saka, nospriegot to jaudu, kā viņu pavirzīt. Jo, ja mēs satīsim pa stingrumu, mēs plēsīsim vadu, tad mēs satīsim pa vāju, tad mums atkal ļoti slīdēs. Līdz ar to izolācijas vads ir labs risinājums. Ko? Viss?